Re, viss ēters ir te! Vairāk nekā 4 gadus pēc notikušā valsts policija pabeigusi izmeklēšanu maksātnespējas administratora Mārtiņa Bunkus slepkavības lietā. Un par šo noziegumu policija rosina apsūdzēt 4 personas – 3 Latvijas un 1 Krievijas pilsoni. Policija apgalvo slepkavības aina no pasūtītāja līdz pat izpildītājiem esot skaidra, tomēr detalizētāka informācija publiski nesniedz. Un plašāk stāsta Krišs Skairis. Maksātnespējas administratoru un advokātu Mārtiņu Bunku nošāva 2018. Gada 30. Maija rītā, kad viņš ar automašīnu brauca garām Rīgas meža kapiem. Šogad maijā, vairākus gadus pēc Bunkus slepkavības, policija paziņoja, ka ir izdevies noskaidrot Bunkus slepkavībā faktiski visu iesaistīto personu ķēdi, sākot no pasūtītāja līdz organizētājiem un izpildītājiem. 24. Maijā tikuši aizturēts vairākas personas, tostarp izpildītājs un pasūtītājs. Aizturētas tika kopumā 4 personas. Viens Krievijas pilsonis, kā arī Latvijas pilsoņi Aleksandrs Babenko, Mihails Uļmans un Arkādijs Judins. Visas personas apsūdzētas par slepkavību sevišķi pastiprinošos apstākļos organizētā grupā. Tāpat 1974. Gadā dzimušais Krievijas pilsonis apsūdzēts arī par ieroču nelikumīgu apriti un nelikumīgu ziņu izpaušanu. Babenko apsūdzēts arī par slepkavības uzkūdīšanu un atbalstīšanu, bet Uļmans par slepkavības uzkūdīšanu. Lietas šķietināšanu un noziegumu iesaistīto personu noskaidrošana prasījusi mazliet vairāk par 4 gadiem aktīvu policijas darba, kas izmeklēšanu noslēdzot apkopot 121. Sējumā. 3 aizdomās turētajiem piemērots drošības līdzeklis apcietinājums, bet vienam ar brīvības atņemšanu nesaistīts drošības līdzeklis. Detalizētāka informācija policija pagaidām atteikusies izpaust. Tomēr, līdz ko tas būs iespējams, sabiedrība tikšot informēta. Mārtiņa Bunkus ģimenes pārstāvi šodien izplatītajā ziņojumā izteica pateicību valsts policijai. Vienlaiks Bunkus pārstāvi atgādina, lieta vēl nav noslēgta. Nekas vēl nav beidzies. Priekšā ir tiesas process un mēs ceram uz taisnīgu tiesu. Mēs rūpīgi sekosim līdz procesam un celsim trauksmi katru reizi, kad radīsies mazākās aizdomas par spiedienu izdarīšanu vai mēģinājumiem ietekmēt procesu, ar ko diemžēl bija jāsaskarās izmeklēšanas gaitā. Tāpat ģimenes ziņojumā teikts. Valsts iekšējai drošībai ir jākļūst par vienu no valsts prioritātēm, tāpat kā ārējai drošībai. Krišs Skairis, Latvijas televīzija.